Re! Viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma atkal notiks mūzikas un mākslas festivāls Laba daba. Šoreiz no 5. Līdz 7. Augustam Latvijas Universitātes atpūtas kompleksā Ratnieki. Kas festivālā gaidāms? Par to vairāk šorīt jautāsim festivāla rīkotāju pārstāvei Kristīnai Griestiņai. Un uz sarunu mums pievienojusies arī mūziķe Kētija Bārbala. Labrīt! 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 Divu gadu pārtraukums festivālam, bet šis pēc kārtas sanāk jau 12. Norises gads festivālam no kādām sajūtām. Tad šogad šis festivāls rīt jau sāksies. Patiesībā tās sajūtas ir tādas, ka festivāls tiek organizēts pirmo reizi, ne 12. Jo tas divu gadu gaidīšanas režīms ir daudz ko mainījis. Ir pamainījušies festivāla partneri, mūzikas jomā šis tas ir pamainījies. Mēģinājām maksimāli saglabāt arī programmu, ko mēs paguvām jau izziņot pirms pandēmijas laika. Bet jā, daudzi tie organizatoriskie procesi, ja iepriekš pietika ar vienu telefonu zvanu, lai iekustinātu, tad tagad ir principā jāsāk tā kā no jauna. Tā kā tas ir neliela mandrāža arī mums pašiem šogad. Bet ko tas nozīmē, teiksim, gan jums, gan mūziķiem? Lietas, kas ierasti paņem stundu, šobrīd tam ir vajadzīgas 3-4 dienas, tā kā tas ir lielāks laika resurs. Jā, ņemot vairāk, cik daudz pasākumu noteikti šobrīd arī. Par programmu nedaudz plašāk ieskicējot, kas tad ir gaidāms festivālā? Jā, tas varbūt atšķirīgais no citiem festivāliem ir tas, ka mums programma ir sadalīta divās daļās, ir mūzikas un mākslas sadaļa. Ja tas lielais uzsvars tomēr tiek likts uz mūziku, tad kaut kādi 40% no visas festivāla programmas ir mākslas un paralēlās norises. Ja mēs runājam par mākslas skatuvi, tad mākslas programma norisinās Ratnieku lielajā šķūnī, ko mēs mīļi dēvējam par suņa skatuvi. Un tad mākslas programma šogad apvieno 9 skatuves mākslas notikumus – teātrī, dejā un performancē. Ja piekdien māksla būs nedaudz mazāk, bet ne mazāk vērienīgi, tad sestdien jau būs tāda liela, plaša programma visas dienas garumā no 10. Rītā līdz 10. Vakarā. Un piekdienas vakarā mēs gan mudinātu jau braukt uz festivālu arī piekdien tieši dēļ mākslas programmas, jo tas būs tāds jaudīgs festivāla atklāšana un noskaņošanās festivālam. Atklāsim ar performanci Pušpa, kur 6 mākslinieces caur performances mākslu apspēlēs jautājumus par un ap cilvēka un vidas mīja darbību, meklējot atbildes uz jautājumiem par pilnīgas iekšējas brīvības atgūšanu un aicinās ikvienu apmeklētāju par to aizdomāties. Un turpinājumā būs ļoti vērienīgs koncerts šovs, kas ir domāts festivāla mazākajiem apmeklētājiem. To varētu nosaukt par tādu kārtīgu bērnu ballīti, kas patiks arī pieaugušajiem. Tas būs koncerts šovs Savādi cilvēki stāv ļoti savādi, kas būs ar elektroniskās mūzikas pieskārienu, nedaudz ar akadēmiskās mūzikas klātbūtni. Piedalās Platons Buravickis, operdziedātājs Armands Siliņš, režisors ir Klāvs Mēlis, tā kā arī tāda humora deva tur ir gaidām. Tur noteikti būs dejas un ballīte. Un būs arī mūzika. Un par to viena no tām, kas parūpēsies, ir arī Keitija. Kas ir jūsu pūrā, ko rādīsiet skatītājiem šajā festivālā? Es spēlēšu savas oriģināla dziesmas, kas būs no gaidāmā albuma, kurš iznāks septembrī. Un visas šīs dziesmas ir akustiskas un esmu tās sarakstījusi pēdējo 3 gadu laikā. Un šīs dziesmas ir vienkārši par manu perspektīvu uz pasauli un to, kā caur savām dziesmām varbūt arī citi var saredzēt lietas citādāk. Iepriekš esat bijusi apmeklējusi varbūt šo festivālu Laba daba? Nē, iepriekš nav sanācis. Tad pirmā pieredze? Jā. Tad ar tādu mandrāžu nedaudz ir? Jā, noteikti ir satraukums un patīkams satraukums uzstāties. Kētija, jūsu sociālās tīklos es izlasīju tādu ļoti interesantu pieteikumu pašai par sevi, kā jūs mūziku radāt un dziesmas rakstāt gan tad, kad ir ko darīt, gan tad, kad nav ko darīt, kad ir skumji un kad ir priecīgi. Par ko ir jūsu dziesmas? Jūs tā kā nedaudz ieskicējāt, bet kas ir tās lietas, varbūt, ko jūs gribat pateikt saviem klausītājiem? Es gribu pateikt to, kas ir patiesība, un patiesība ir atklātas jūtas, un jūtas varbūt dažādas, kā jau mēs zinām, tad tas ir pilns spektrs, un tāds ir arī manas dziesmas no A līdz Z. Ar vienu no jūsu dziesmām mums ir iespēja iepazīties arī šorīt, ko dzirdēsim? Jūs dzirdēsiet manu nesen iznākušo singlu Čau kakao. Lūdzu, lai skan. Kas man šonakt gaiš, ārā jau ir gaiš, mani miega lāči, meklē tevi sniegā, garājos es diegā, negriez mani vēl.
sauc mani dārgā. Skrienu, skrienu, skrienu jau, čauka kā, kad jau kā šodienas visu dienu. Domāju par tevi kopš piecēlos un sataisīju matus, visu laiku es gribu būt tev blakus. Hei, vai tu gribi atnākt šovakar? Hei, vai tu gribi mani nepamest? Vai tu gribi mani nolādēt? Hei, vai tu gribi mani čauka kā, kad jau kā šodienas visu dienu? Domāju par tevi kopš piecēlos un sataisīju matus, visu laiku es gribu būt tev blakus. Ai, mana sirds tikai nesalauz, ai, mana sirds tikai nesalauz, ai. Nesalauz, ai, mana sirds tikai nesalauz. Čauka kā, kad jau kā šodienas visu dienu. Domāju par tevi kopš piecēlos un sataisīju matus, visu laiku es gribu būt tev blakus. Čauka kā, kad jau kā šodienas visu dienu. Domāju par tevi kopš piecēlos un sataisīju matus, visu laiku es gribu būt tev blakus. Gribu būt tev blakus. Čau! Brīnišķīgi, Ketija Bārbala un arī Kristīna Griestiņš šorīt pie mums. Tā tiešām izdevies festivāls trīdienu garumā. Plaša programma gaidām, kā Kristīna arī ieskatīja.